Gaumīgi iekārtots un profesionāla personāla vadīts, Gulbenē kopš februāra darbojas dienas aprūpes centrs pilngadīgām personām ar garīga raksturu traucējumiem. Radītā vide un savstarpējās attiecības, kas izveidojušās klientu un personāla starpā, rada patiešām īstu māju sajūtu. Mēs esam vienkārši priecīgi, ka mēs varam šeit būt, un Andris jau no rītiem, jau man, kad ceļas jau pirmais ir, kad brauks. Nu, katrā gadījumā šeit ir ļoti daudz skaistas nodarbes. Prieku sagādā visi tur. Man pašai līdzi sēžot, gaidot viņu, man arī liels prieks ir. Kad braucam mājās, tad man puse ceļš ir, ka viņš stāsta visu, kas ir bijis. Ar prieku un sajūsmu. Kā atzīst Andra mamma, prieks esot nevien par saturīgi pavadītu laiku, bet arī sava bērna izaugsmi un atklātajiem talantiem. Pilnīgi neticēju to, ka viņš prot un var pārzīmēt dabas skatus uz galajām lapām. Ja, nu, tas man bija pārsteigums. Es visiem gāju un prasīju, vai tiešām pats. Bet es varu pats to darījis. Ja. Tas ir jaunatklājums. Ja. Viņš arī iemācās vairāk uzvesties cilvēkos, ka nav tikai viņš, bet ir arī citi. Attīstīt prasmi integrēties sabiedrībā ir viens no centra pamatuzdevumiem, līdzās tam virkne citu cilvēkam tik nepieciešamo prasmju apguve un attīstība. Mēģinam integrēties sabiedrībā, uzturam kognitīvās spējas, attīstam sīko motoriku, pārsvarā mēs zīmējam, līmējam, krāsojam, mācamies burtus, ciparus, mācamies tāda kā mazā skoliņa, kā mazas bērnu dars, jo ir daudzi, kas neatšķir rīts vakars pulksteņus nepazīst, to mēs visu arī šeit dienas centrā mācamies, arī kā apieties ar naudu. Kopīgas brokastis, pusdienas, āra darbi, ekskursijas un pastaigas iepazīstot pilsētu un apkārtējo vidi. Paņemam arī idejas, kas ir pilsētā, mēģinam ienest pie sevis mūsu mājā, mūsu pagalmiņā, jo šī ir tā tiešām kā mūsu mazā kopiena, ja mūsu mazā ģimene, kur mēs dzīvojam katru darbdienu no 8 līdz 5. Ja kādam ir darīšanas, protams, viņš var arī ātrāk iziet no dienas centra un iet savās dienas gaitās. Šeit viņam ir atbalstam visam, lai saprastu tās jomas, kurās viņam jāpiestrādā, lai pēc iespējas viņš būtu patstāvīgāks. Arī plānā ir gan atbalsta grupas, kas būs no biedrības papardes ziedas, gan arī sadarbojamies ar resursu centru Zelda, kas sniedz sociālo pakalpojumu atbalsta persona lēmumu pieņemšanā, kas arī būs individuāls vēl viens tā kā pakalpojums tieši vērsts uz jaunieša izaugsmi. Būtiski, ka līdztekus aktivitātēm dienas centrā pieejami arī speciālistu pakalpojumi, gan šeit pat uz vietas, gan izbraukumā. No šī gada 22. maija vairs nav ierobežots tā kā pakalpojumu sniegšanas reizes, līdz ar to ir iespēja, ja, piemēram, sarunās mēs saprotam, ka vai arī ārsts uzraksta, ka ir nepieciešams kaut vai, piemēram, fizioterapeita konsultācijas, mēs sazināmies ar fizioterapeitu, kas var, un tad mēs šo pakalpojumu DEI projektu ietvaros var apmaksāt. Līdz ar to, jo ir tā, ka valsts apmaksātais pakalpojums nu, ir ļoti ilgi, jāgaida, piemēram, ergoterapeits, tuvākais ir Madona. Mēs varam visu kaut ko palīdzēt, tikai jāvēlas. Kopumā dienas centrs var uzņemt 20 personas. Šobrīd visas pieejamās vietas gan nav aizpildītas. Kā nojošam sarunā, sava loma tajā gan aizvadītajai pandēmijai, gan reizēm arī cilvēku kūtrumam un neinformētībai. Taču tas, ka centra darbība ir ieguldījums gulbeniešu un novada iedzīvotāju labklājībai, nav apšaubāms. Man nepatīk vārds klienti, es saku, ir jaunieši, jo ņemot vairāk personam ar garīgu raksturu traucējumiem, tas nekas, ka pasē rakstīts ir 59, piemēram, bet reāli viņi uzvedās kā jaunieši, kas izzina pasauli. Ir ļoti jauki, kad piezvanā mamma un saka, ka jaunietis sāca smērēt sviestmaizi vai ir uzzīmējis tādu gleznu, ko mamma vispār nav zinājusi, ka viņam ir tādas spējas, tas ir tik patīkami un liekas, kad mēs ejam pareizajā virzienā, jā, protams, var likties, kad 10 jaunieši, kas tagad nāk no tiem 20, ka tas ir maz un noteikti ir kāds, kas teiktu ārprāts, tā naudas liekas šķiedēšana viss, bet redzot to jauniešu prieku, kad viņi, kad to ienāc, viņi atnāk vadītāju apķer un samīļo, nu tāds neviltotais prieks. Nu, tagad ņem Tas ir atbalsts strādājošām ģimenēm, kad ģimene var droši doties uz darbu, tai pašā laikā zinot, kad persona tiks pieskatīta, uzraudzīta, arī pabarota un būs drošībā. Būs tā arī garamienes, ja? Jā. Viņa alīgā.
ir cilvēku daļa, kas uzskata, ka viņi ir tādi nevajadzīgi un ka viņus nevajaga, bet tā nav. Viņi cilvēki tādi paši ar to, ko, bet nu, ir kaut kādas lietas, protams, kur viņi nekad neizvis, neies augstāko matemātiku mācīties vai ko, bet ir lietas, ko viņi tiešām dara no sirds un ļoti labi. Un tas, man liekas, mums tāds gandarījums, ka viņi pasaka paldies par to dienu un nāk katru dienu. Jāpiebilst, ka dienas aprūpes centrs un specializētās darbnīcas ir daļa no deinstitucionalizācijas norises Gulbenes novadā. Sandra Zariņeva, Sāzars, RET TV.